25. aprīlī Jēkabpilī sākās strādnieku rosība Brīvības ielā. Saistībā ar ielas rekonstrukciju uz vairākiem mēnešiem satiksmē slēgts Brīvības ielas posms no Stadiona ielas līdz Kārklu ielai. Tas nozīmē, ka pa Brīvības ielu nav iespējams nokļūt uz slimnīcu un polikliniku, tāpat arī izbraukt no pilsētas virzienā uz salu, kā arī iebraukt pilsētā no salas puses. Lai gan informācija par satiksmes ierobežojumiem tika publicēta plašsaziņas līdzekļos jau pirms dažām nedēļām, tāpat ir uzstādītas ceļazīmes, pirmajā dienā daudzi autovadītāji vēl nebija ievērojuši izmaiņas un attopoties pie remontdarbu zonas bija spiesti izvēlēties citu maršrutu. Laikā, kamēr notiek būvdarbi, satiksme tiek organizēta pa Zaļo ielu un Dolomīta ielu. Arī sabiedriskā transporta maršruts ir mainīts. Autobusi kursēs pārbraucamo ceļu, izmantojot Zaļo ielu un Dolomīta ielu. Brīvības ielas posmā no Stadiona ielas līdz Kārklu ielai ir paredzēts nomainīt lietus ūdens kanalizācijas, ūdensvada un sadzīves kanalizācijas tīklus, tāpat veikt brauktuves un ietves rekonstrukciju. Plānotas divas asfalta kārtas 6 un 4 cm biezumā. 25. aprīlī objektā tika iesākta arī rotācijas apļa izbūve Brīvības ielas un Dolomīta ielas krustojumā, bet tur pagaidām nav izmaiņu transportlīdzekļu kustībā. Satiksmē pilnībā ielu nav plānota slēgt, bet būs periods, kad satiksme tiks organizēta pa vienu joslu. Būvdarbus Brīvības ielā veicis IA Ošukalns. Ielas pārbūve ir viena no aktivitātēm projektā Jēkabpils pilsētas infrastruktūras sasaiste ar TENT tīklu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.